Grēks čukst bezdievīgajam viņa sirdī. Nav jākautrējas Dievu priekšā. Viņš pats sevi mierina. Noziegums paliks apslēpts. Nebūs tam atriebēja. Viņa mutes vārdi ir nelietīgi un pilni viltības. Viņš vairs nedara, kas saprātīgs un labs. Gulēdams viņš izdomā nelietību. Viņš iet pa ceļu, kas nav labs. Ļaunumu viņš neatmet. Kungs, tava žēlastība sniedzas līdz debesīm, un tava uzticība līdz padebešiem. Tava taisnība stāv tāpat kā Dieva kalni. Tavi tiesību pamati kā ūdeņi dziļajā pasaules jūrā. Kungs, tu izglābi cilvēkus un lopus, un tu palīdzi viņiem. Cik brīnišķi, kungs, ir tava žēlastība. Cilvēku bērni nāk pie tevis un glābjas tavu spārnu pavēnī. Viņi mielojas pie tava nama labumiem, tu viņus dzirdini no sava prieka strauta. Jo pie tevis ir dzīvības avots, un tavā gaismā mēs redzam gaismu. Izplet savu žēlastību pār tiem, kas tevi pazīst, un savu taisnību pār tiem, kam skaidri sirds. Lai lepno kāja mani nesamina, un bezdievīgo roka mani nepadzēn. Reiz kritīs tie, kas dara ļaunu. Viņi sabruks un vairs nepiecelsies.